Uzņēmumu Brief veiksmi uzsmaidīja līdz ar pandēmijas sākumu. Firma, kas pirms tam pārdeva cimdus un termokameras, pēkšņi pārprofilējās un bija gatava masku, medicīnas cimdu un Covid testu pasūtījumiem. Pats Brief komerces direktors Kārlis Borgs Putniņš aplēš. Gan izpildīto, gan vēl tikai noslēgto līgumu summa tuvojas 14 miljoniem eiro. Tā, ka tiklīdz nāca tas vilnis, jā, kad ir nepieciešami individuāli aizsardzības līdzekļi, un mūsu partneru pamudināti, šajā gadījumā tas bija Izraēļa kompānija TAR, jā, mēs vienkārši sūtījām maksimāli informāciju visur, kur bija kur varēja. Publiski par pašu Borgu Putniņu zināms maz. Knap datubāzē redzams, ka viņš ziedojas mazas summas. Daudzām lielajām Latvijas partijām vienreiz kandidējas no Latvijas zemnieku savienības. Brief ir viņa ģimenes uzņēmums un oficiālu amatu viņš tur ieņem nesen. Iepriekš biznesmenis strādājas citā līdzīgā profila firmā Lietuviešu kompānijas Nota Bene pārstāvniecībā Latvijā. Nota Bene arī regulāri uzvarēja valsts iepirkumos pat pēc tam, kad Lietuvā iekūlās skandālā. Kaimiņu valsts armija piegādēja vietējā ražojuma virtuves piedarumus, bet uzdeva tos par daudz dārgākām vācu kompānijas precēm. Borgam Putniņam sadarbībā ar Lietuvas partneriem beidzās ar viesušanos policijā. Pirms diviem gadiem viņu atzina par aizdomās turēto kriminālu procesā. Valsts policija de facto stāsta, ka lietā izmeklē piesavināšanos un dokumentu viltošanu. Bet nu, jūs kopumā uzskatāt, ka jūs, nu, jūs reputācija ir laba, jūs esat uzticams tāds partneris valstī. Jā. Vai jums šķiet, ka varbūt jūsu reputācija var nebūt tik laba, ņemot vērā to, ka šobrīd esat aizdomas turēts krimināllietā? Es atļaušos nekomentēt. Kāpēc? Tāpēc, kad patreiz notiek pirmstienas izmeklēšana. Latvijas televīzija zināms, ka policijas izmeklēšanā pirms diviem gadiem noskaidrots. 2019. Gada vasarā Borgs Putniņš strādāja uzņēmumu UniProject par komerces direktoru. Pirms vadītājiem Lietuvas pilsonim Vidmantam Šelmim Borgs Putniņš deva parakstīt līgumu par 12 konteineru pārdošanu. Taču vēlāk izrādījās, ka potenciālais pircējs nemaz neeksistē. Naudu lietuvietis neseņēma, bet cita jau Putniņam piederošā firma konteinerus pārdeva tālāk. De facto vēlējās noskaidrot arī Lietuvas uzņēmēja versiju par notikušo. Taču uz intervijas pieprasījumu viņš neatsaucās. Sazināties ar Lietuvas uzņēmējiem telefoniski mums nesanāk, tāpēc mēģināsim tagad viņus klātienē satikt juridiskajā adresē. Firmas jau sen savu biroju pametušas, bet par konfliktu ir dzirdējis Latvijas televīzijas sastaptais bijušais darījuma partneris. Viņi tur bija sastrīdējušies. Viņi pasaulījās un varavāli firmu, tad Kārlis. Но зато теперь по телевидению вы его постоянно показываете, он бизнесмен большой. Borgs Putniņš nevēlas runāt arī par citu savas biogrāfijas aspektu. Pirms 10 gadiem knaba aizturēja viņu ar 10,5 tūkstošiem latu skaidrā naudā un atzina par aizdomās turēto kukuļošanā. Tolaik Borgs Putniņš strādēja Rīgas pilsētai piederošajā ceļu pārvaldē. Knaba uzskatīja, ka Putniņš un kāda uzņēmuma izpilddirektors organizēja kukuļu došanu toreizējiem ceļu pārvaldes vadītājiem Mārtiņam Lauvam. Par to, ka uzņēmums tika pie pasūtījumiem. Prokuratūra kriminālu lietu pret Borgu Putniņu izbeidza, jo secināja, nav pierādīts tas, ka pie viņa atrastā nauda bija domāta tieši kukulim. Bet es gribētu dzirdēt tomēr jūsu versiju par kriminālu lietu, par iespējamo kukuļošanu, kad jūs strādājāt ceļu pārvaldē. Atkal gribētu minēt, jā, tās ir manas, nu tā kā, privāta personas, nu, akal, ne, tas nav saistīts ar Brief darbību vai valsts iepirkumiem vai kaut ko tam līdzīgi. Ja? Tā ir atsevišķa, nu, tā kā, atsevišķas lietas, ja? Un kur nav nekādas, nu, nav saistības ar šodienas aktuālajiem jautājumiem. Bet vai jūs varat savu pusi izstāstīt, kāpēc jums bija tā
tie 10 000, kāpēc jums... Tas ir 10 gadu atpakaļ, es neatceros jau. Jūs tik bieži nesēt 10 000 kabatā? Nu, tajā mirklī, ja nemaldos, vai gadienā man to naudu neaizdev. Es tiešām neatceros tagad detaļus. Lielākoties Putniņu uzņēmumu pasūtījumi nāk no iestādēm, kas pakļaujas aizsardzības un iekšlietu ministrijām. To politiskā vadība skaidro, kā par Borka Putniņa pagātni nav zinājuši. Pēdējais firmas brīvdarījums ar iekšlietu ministriju izgāzās. Uzņēmums norunātajā laikā nevarēja piegādāt pasūtīto dzeloņu stiepli Latvijas-Baltkrievijas robežas stiprināšanai. Pārbaudas, ja es domāju par tādām drošības pārbaudēm, tas bija nepieciešams uzņēmumiem, kas pretendē uz pašu izbuvi, uz materiāla piegadi mazākā mērā. Komiteja, kuras bija klāt, neviens ne ministrijas pārstāvis, nevienas iestādes pārstāvis nav teicis, ka nu, ir šaubas. Līdz šim lielāko pasūtījumu no valsts brīv saņēma no Valsts aizsardzības loģistikas un iepirkumu centra. Līguma kopējā summa vairāk nekā 4 miljoni eiro. Aizsardzības ministrs uzskata, pat ja par brīv komerces direktora reputāciju būtu zināms iepriekš, izslēgt uzņēmumu no iepirkuma procedūras nevajadzēja. Ja mums nav bijuši nekādi pierādījumi, ja tiesa nekad par šādiem cilvēkiem vai par uzņēmumiem nav lēmuši, tad arī mūsu iepirkumu veicējiem nu nav objektīvu pamata. Viņi nevar pateikt tikai tāpēc, ka mums nepatīk, ka tam puisim, piemēram, ir ūsas vai cita frizūra. Nu, mēs ar viņu neslēgsim līgumu. Tas gluži krimināla lieta un iesaistība. Bet vai tā krimināla lieta ir nobeigta? Ja viņi attaisno, kas tad? Ja viņš nav vainīgs? Bet krimināla lieta tas nav vienīgais stāsts, tur ir daudz. Jā, bet vai viņš ir notiesāts? Mēs runājam par reputāciju. Jā, bet varbūt tās, ka tas ir nepatiesa apvainojums. Varbūt tās, ka attaisnojās un pēc tam viņš iesūdz mūsu tiesā. Un pēc tam mēs maksāsim. Ministram gan nepiekrīt sabiedrības par atklātību Delne eksperti. Individuāla aizsardzības līdzekļu iepirkumi bieži vien veikti sarunu procedūras formā. Proti pati iestāde uzrunā pretendentus. Un te ierēģiem un politiķiem ir iespēja izvairīties no uzņēmējiem ar apšaubamu reputāciju.